Es ļoti priecājos, ka kaķīšu dzirnavu monēta balsojumā tika atzīta par skaistāko. Manuprāt, tas kārtējo reizi apliecina, cik ļoti mums, latviešiem, ir svarīga šī kaļas kalbas pasaka, jo, kā atminamies, 2014. gada lielās lasīšanas aptaujā tika noskaidrots, ka kaķīšu dzirnavas ir latviešu mīļākā grāmata, un ne tikai mūsu pašu, bet arī pasaules literatūras mērogā. Tad man kā monētas dizaina veidotāja bija uzdevums šīs pasakas būtību ietilpināt divos attēlos. Tātad monētas avers ieskicē visiem zināmo sižetu par kaķīti, kurš tiek padzīts no mājām un dodās plašajā skarbajā pasaulē. Savukārt reversā es centos attēlot pasakas morālo kodolu, šo te teikumu es nepieminu ļaunu, un ir ļoti viegli uztvērt šo pasaku, kā stāstu par pārspīlētām ciešanām vai pazemību, bet, manuprāt, galvenā būtība tomēr ir labestība un piedošana, un tie ir ideāli, kurus ikdienā ir ļoti, ļoti grūti realizēt, bet man gribētu uzticēt, ka mēs visi kaut kādā mērā pēc tā tomēr tiecamies, un tāpēc jau tā pasaka mums ir tik dziļi iesēdusies sirdī. Ziniet, nav jau nekāds brīnums, ka cilvēki ir balsojuši par pasakām, jo tā ir tāda glābšanās no ikdienas stresa un negācijām bērnības pasaka pasaulē, kur zāle bija zaļāka un varēja atveldzēt dvēseli tīrā dabā, kas nebija piemētāta ar atkritumiem. Un vēl jāsaka tā, ka gribētos, lai jauno paaudzi audzinātu vairāk atbildīgu un līdzjūtīgu, nevis patērētāju sabiedrību, kam viss ir pa maz un vienmēr vajag vairāk un domāt tikai par sevi. Citādi izies tā kā kaķītim.